Labdien, brāļu māsas! Prieks jūs visus redzēt šajā svētdienas rītā. Un arī visus tos, kas mūs redz un mani un mūsu redz arī mūsu tiešsaistē internetā. Es ceru, jūs saprotat, kurā mājas grupā mēs šobrīd esam. Esam tajā, kurā darbojas tava un mana ticība un mūsu ar tevi līdzekļi. Ārā ir vasara, saule, siltums. Un mēs šādi tad iespējams izmantojam laiku, lai drusku atpūstos un pabaudītu dabu. Bet mūsu ar tevi ticība un mūsu līdzekļi strādā priekš nākotnes. Mēs esam paklausījuši Dievam tajā vārdā, ko viņš mums ir devis no pirmās laika grāmatas 28. Nodaļas 20. Pantā, kur viņš teica, lai mēs rīkojamies droši, lai mēs nebaidamies, ka Dievs tas kungs būs ar mums šajā te celtniecības darbā. Un mēs esam paklausījuši, esam spēruši ticības soli un mēs gatavojamies Dieva valstības pieaugumam. Mēs ticam, ka Dievam būs vēl daudz bērnu un viņiem vajag sagatavot telpas, kur viņiem dzīvot, kur viņiem mācīties, attīstīties un slavēt un pielūkt to kungu. Un te mums apkārt ir dažādi atribūti un es lūkšu mūsu mīļo un visiem zināmo brāli Normundu, kurš ir šeit galvenais būdaru vadītājs, lai viņš mums pastāsta, kas tad ir noticis šeit. Jā, labdien, brāļu mās. Man ir milzīgs prieks, ka es atkal varu būt šeit un tiešā tādā tēmējumā runāt ar jums. Vispirms es gribu teikt, ka mēs šeit būvējam un zināt, kad es saku vārdu mēs, es nu viennozīmīgi gribu teikt arī tu, kas es pielicis tiešām savu ticību, savu sirdi, savus līdzekļus un varbūt jau es paspēju praktiski šeit pastrādāt. Es ticu, ka ir laiks arī ticībā mums savus rokas uzrocīt tās piedurgnes un būt gataviem, jo ir vēl tikai sākums, ko mēs esam sākuši šeit. Ir vēl priekšā darbi, kurus mēs darīsim. Un pārjot pie šiem praktiskajiem darbiem, es gribu teikt, ja pagājušo reizi mēs beidzām ar to, ka mēs nojaucām veco ēku, tad tagad mēs esam tajā stadijā, ka mēs esam izbūvējuši pamatu vienu no svarīgām sadaļām, un tie ir pāļi. Šis ir pāļa augšgals, kas aiziet zemē iekšā 6 metri dziļumā. Mēs esam atraduši stingru pamatu, tā kā Bībelē teica, ka cel uz klints savu namu. Tāda ir arī mūsu pāļi, kas ir iebūvēti dziļi 6 metru dziļumā. Tagad viņi tiek sagatavoti tam līmenim, uz kur mēs tālāk varēsim betonēt paši jau mājas pamatu. Tas ir betonēšanas darbu sākums, bet vēl darbs ir pie pamatiem. Tātad pāļi mums iekšā ir 67 gabali. Visa māja stāv 67 6-metrīgiem pāļiem. Un es gribu pateikt, ka ne tikai viņi ir ielikti, un mēs neko par viņiem nezinām. Te ir bijusi kādu brīdi apakaļ tāda pārbaudes mašinērija liela, ar milzīgiem betona klučiem tika šie pāļi slogot, un ir konkrētie kontrola pāļi divi, kur tika pārbaudīti. Un ja pieļaujamās normas ir par centimetriem, kad pāles pie šīs svara drīkst sēsties, tad mūsu gadījumā tas notika par kaut kādiem 5-6 milimetriem. Tā kā tas ir stipri un spēcīgi. Pamati ir mums kārtīgi, tā kā mēs varam turpināt gan ticībā, gan rīcībā, drosmīgi un spēcīgi. Jā, man gandrīz gribas raut tev mikrofonu no rokas ārā un teikt, mēs esam iesākuši garā, ticībā un mēs arī pabeigsim. Un vienu dienu mēs ar jums kopīgi svinēsim šīs ēkas atvēršanas, iesvētīšanas svētkus un mēs redzēsim, kā Dieva darbs ir spēcīgs, augošs un svētīts. Jēzus vārdā.